Labvakar, mīļie draugi! Man jāsāk ar to, ka es esmu ārkārtīgi pagodināts un iepriecināts redzēt jūs šeit tik kuplā pulkā mūsu Lutera draudzes namā. Un jāsāk arī ar divu veidu atzīšanos. Tā pirmā ir tā, ka es, protams, nekādā ziņā neuzskatu sevi par Imanta Ziedoņa dzējas vai daļradas ekspertu un jūtos tā mazliet nedroši. Tik izmeklēts publikas priekšā, jo labi saprotu, ka daudz no jums iespējams viņa darbus ir lasījuši un pazīst daudz dziļāk un daudz ilgāk ar viņiem ir strādājuši nekā es. Un tāpēc šajā vakarā es to vien varu izdarīt, kā no savas skatu punkta pastāstīt jums par to, kas manuprāt man palīdz viņu lasot, piedzīvot visu to notikumu, ko nozīmē sastapšanās ar tādu cilvēku kā Imants Ziedonis. Bet otra lieta ir, ko es arī uzreiz gribu sacīt, proti tad, kad mēs pieteicām šo tēmu, es skaitīju un nonācu pie viena, kas ir faktiski arī vai ne viena rinda no viņa paša darba. Tad apakšvirsraksts saistījās ar trim tādiem jēdzieniem – dzen budisms, kristietība un latvietība. Un tā ir otra lieta, ko es gribu uzreiz sacīt un varbūt kādu mazliet nomierināt. Ka mans mērķis šajā vakarā nebūt nav tagad pielikt mūsu izcilajam meistaram klāt kādu nosaukumu vai nosaukumus un mēģināt jums pierādīt, piemēram, ka viņš bija dzen budists vai kaut ko tam līdzīgu. Protams, nē. Bet atkal tas, ko es gribu šovakar izdarīt, es gribu mūsu sarunas ievadā jums pastāstīt dažas lietas, kas man liek aizdomāties par pašu, nu piedodiet dzejas, uzdevumu vai dzējas mērķi vai dzējas jēgu vai saturu. Jo man liekas, tad, kad mēs lasam tādu autoru kā Imants, tad patiešām mēs sastopamies iekšēji ar vienu cilvēku, kuram dzēja nepavisam nebija kaut kāds, nu, piedodiet, kā kādreiz, manuprāt, tas ir tāds mēģinājums pierādīt sevi, apliecināt sevi, parādīt to, cik es esmu orģināls un redzēt, ko es esmu spējīgs no sevis dabūt laukā. Bet viņu lasot, man vienmēr ir tāda sajūta, ka tā viņa jaunrada ir absolūta nepieciešamība un tāda ļoti dabiska lieta, kas plūs no viņa dziļumiem, no tā, kas viņš ir. Un proti, es runāju par vienu lietu, ka viena no galvenajām bažām, kas, man liekas, daudziem mūsdienu, arī mūsdienu dzejniekiem, bet varbūt visos laikmetos ir bijušas, ir tā, ka mēs bažamies, mums ir bažas par to, vai mēs būsim pietiekami orģināli. Īstenībā šajā pasaulē ir rakstīts tik ļoti daudz un ir tik viegli kādā brīdī kļūt par tādu kā kopiju vai karikatūru kaut kam, kas jau ir sacīts. Un tad man kādreiz lasot dažus autors tā liekas, ka cilvēks samērā izmisīgi ir mēģinājuši šo originalitāti parādīt un saglabāt. Un dažkārt tas ir mazliet uz saturu un uz būtības rēķina. Un tad man jādomā par tādu, varbūt mazliet kritisku vai sāpīgu tēmu, ka man liekas dzīve un realitāte aiziet līdz šai realitātei, līdz dzīves saturam un jēgai, tas kādreiz ir sarežģīti un grūti. Un savukārt izdomāt kaut ko bezjēdzīgu, nu tur gandrīz ir neierobežotas iespējas. Ir tādi darbi, kurus lasot, man liekas, te ir mēģināts izdomāt kaut ko tik bezjēdzīgu, kas vēl nekad nav bijis. Un tā paslēpšanās ir tieši tajā. Bet tad, kad mēs lasam Ziedoņa dzēju vai Ziedoņa darbus kopumā, nevienu brīdi mani vismaz nepārņem šī sajūta, ka te kāds būtu mēģinājis kaut ko radīt, kas nebūtu īsts. Kas nebūtu nācis no paša pieredzes, no tā, kas mēs kā cilvēki esam un kā mēs veidojamies un topam. Un tāpēc, ko es ievadā gribu darīt, un es ceru, ka mums būs kāds laiks patiešām pārvērš šo vakaru par sarunu, un varbūt jūs man varēsiet izstāstīt savas sajūtas un pieredzes. Bet tas, ko es ievadā gribu pastāstīt, es gribu jums mazliet raksturot to veidu, kā es lasu šīs rindas un kā man viņas uzrunā. Un šie trīs vārdi, kurus es jau pieminēju, dzen budisms, kristietība un latviskās vērtības vai latvietība, man vienkārši palīdzēs ilustrēt manu galveno domu,
kas, ar ko es saskaros arī savā darbā, būdams mācītājs un dažādos kontekstos runājot par garīgiem tematiem. Un proti, vēlreiz par dzejas būtību, ja tā drīkst teikt. Kas ir tas, ko mēs no lieliem cilvēkiem gribam iemācīties? Vai kas ir tas, ko mums vajadzētu no viņiem iemācīties? Šis jautājums, piemēram, manā vidē, tur, kur mēs esam draudzē un daudz runājam par kristietības tēmu, par Kristus tēmu, ir ļoti aktuāls. Jo, redziet, daudziem cilvēkiem par garīgām personībām ir apmēram tāds priekšstats, ka mūsu uzdevums ir kaut kādā ziņā viņiem līdzināties, un tā doma nav nepareiza, bet mēs šo līdzināšanos kā likums sākotnēji saprotam tādās diezgan ārējās kategorijās. Proti, ja es redzu kādu, kurš ir nodzīvojis spilgtu dzīvi, kurš ir radījis kaut ko patiešām īpašu, tad mana dabiskā cilvēciskā tendence ir mēģināt to nokopēt, mēģināt kaut kādā veidā tagad to pārņemt, jo mēs dzīvojam ar šo sajūtu, ka mana dzīve būs izdevusies tad, ja es atradīšu tajā trūkstošos elementus, ja es dabūšu to, ko es redzu pie citiem, ka viņiem tas izdodas. Daudzos gadījumos, tīpaši reliģiskajā vidē, tas notiek. Ka cilvēki atdarina, cilvēki kopē, cilvēki mēģina aizsniegt kāda cita cilvēka nodzīvotās dzīves, nu to ārējo spilgtumu vai to ārējo apveidu, kādā šie cilvēki parādās. Bet tas, kas mums ir jāizdara un tas, kas ir visu, manuprāt, lielo meistaru un arī dzejnieku, kas ir viņu īstais, izaicinājums priekš mums ir tas, ka viņi ir atraduši savu veidu, kā dzīvot. Un mums ir jānokopē nevis šis veids, kā viņi ir dzīvojuši un kā viņi savu dzīvi ir realizējuši. Bet mums ir jānokopē, ja tā drīkst teikt, vai jāmēģina pārņemt no viņiem tas, kā kādā intensitātē, kādā veidā viņi savu dzīves ceļu ir meklējuši. Man ir diezgan grūti to vārdos noformulēt un varbūt jums skaidri pateikt, kāda ir starpība starp to, ka es mēģinu vienkārši paņemt kaut ko ārēji no tā, kā cilvēks ir dzīvojis un sacīt, lūk, viņš bija izcils autors, arī es gribu rakstīt tā, kā viņš rakstīja. Nu, protams, savādāk, bet tādā veidā es sasniegšu savas dzīves piepildījumu. Bet tas, kas mums patiesībā būtu jāpārņem, ir pati šī spēja nedalīti un brīvi un patiesi un intensīvi dzīvot savu dzīvi. Vēlreiz sacīšu, ka, teiksim, kristīgajā vidē tas saistās ļoti spēcīgi, piemēram, ar cilvēku attieksmi pret, nezinu, kādām reliģiskām personām, to pašu Jēzu. Kas ir tas, kas man ir jānokopē no viņa? Vai man jākļūst viņam līdzīgam? Ārēji, tajā, kā viņš uzvedās. Ja varbūt man jāmēģina satvert tas dzīvais pavediens, kas ļāv viņam nodzīvot tik intensīvu, tik patiesu, tik dziļu dzīvi. Un redziet, tāpēc es uzskatu, draugi, ka īstenībā šis nosaukums, es skaitīju un nonācu pie viena, liecina par visu cilvēces ģēniju, bet ne tikai ģēniju, tādu lielu konspirāciju. Tā lielā konspirācija, draugi, ir patiešām tā, ka ceļi ir ļoti dažādi, dzīves ir dažādas, valodas ir dažādas, reliģijas ir dažādas, tradīcijas ir dažādas, tautības ir dažādas, laikmeti ir dažādas, sauciet, ko vien jūs vēlaties. Tas viss ir bijis atšķirīgs, un tomēr šos fundamentāli atšķirīgos ceļus ejot, viņi nonāk pie viena. Un es to negribētu reducēt uz kaut kādu tādu, piedodiet, diezgan lētu reliģiozitāti, bet es to gribētu reducēt uz cilvēka tapšanas ceļu. Tas, kas viņus vieno, ir kā reize šī spēja dzīvot patiesu, pilnvērtīgu, dziļu, īstu dzīvi. Un tas, ko mēs redzam arī pie Ziedoņa darbiem, ir tas, ka viņš nevis raksta par šo cilvēku tapšanu, lai gan arī par to,
Bet daudz vairāk viņa darbi, manuprāt, ir veids, kā viņš dokumentē, kā viņš pieraksta, kā viņš izpauž kādu procesu, kas notiek viņā. Un, lai es varētu aprakstīt šo procesu, tad es izvēlējos šos trīs vārdus, jo pie šo ģēniju konspirācijas piederās arī tas, ka dažādos laikmetos dzīvodami, dažādās kultūrās būdami, viņi katrs ir kaut ko ļoti būtisku izcēluši mūsu priekšā, lai mēs varētu caur šo šķautni ieraudzīt gan viņus pašus, gan arī visus pārējos. Mums jāmācās no viņiem vēlreiz atkārtošu to veidu, kā mēs šajā dzīvē vispār esam un dzīvojam. Un tāpēc tas pirmais vārds būs par dzenbudismu. Un es ļoti apzinos, ka tā ir tāda klišēja, un mums katram varbūt ir kaut kāda sava asociācija par to, ko nozīmē nodarboties ar dzen, un kas tas vispār ir, un es atkal pieņemu, ka daži no mums ir lieli eksperti tajā. Bet es jums paskaidrošu, ko es ar to saprotu, ko es kā teologs, kā mācītājs to esmu ieraudzījis, kā šīs garīgās tradīcijas galveno pienesumu un to akcentu, ko tā palīdz mums ieraudzīt. Un redziet, dzen budisms priekš manis ir reducējams uz vienu centrālo apgalvojumu, kas ir šīs garīgās strāvas pamat pieņēmums un pamat apgalvojums. Proti, ka lai cilvēks vispār varētu sākt tā pa īstam dzīvot, viņam ir nepieciešams visu pirms pamosties. Pa īstam pamosties šajā pasaulē, kurā mēs esam. Un tas liekas tik triviāli vienkārši, nu kā, nu mēs katru rītu pamostamies vai ne, un te nu mēs esam. Bet, protams, ideja mazliet dziļāka. Un tā dziļākā ideja ir tā, ka mēs šajā pasaulē dzīvodami nemitīgi radam par šo pasauli savus priekšstatus, savus pieņēmumus, savas klišejas un stereotipus, ar kuriem mēs mēģinām šo dzīvi un realitāti kaut kā aprakstīt un tajā iekļauties un to pakļaut savām interesēm. Dzen budisms mums saka, ka mūsu galvas ir pilnas ar gatavām atbildēm. Mēs redzam šo pasauli, diemžēl, nevis tādu, kāda viņa ir, bet mēs viņu redzam caur lielu ilūziju priekškaru. Un šis ilūzija priekškars, draugi, nav tas, ka pasaule nav reāla un īsta, bet ilūzija priekškars ir tieši tas, kā mēs šo pasauli interpretējam. Kur mums liekas, ka mēs jau zinām, kas šī pasaule ir. Mēs zinām, kas ir cilvēks, mēs zinām, ko nozīmē dzīve, mēs zinām, kas ir mīlestība, mēs zinām gandrīz teju vai visas atbildes. Pati mūsu valoda. Mūs mudina domāt, ka mēs spējam, nosaucot lietas vārdā, nonākt līdz viņu būtībai un saprast, kas viņa ir. Cilvēks var ilgu laiku dzīvot šādā gatavu klišēju un priekšstatu pasaulē, kur viņš nekritiski pieņem to, ko apkārtējā sabiedrība un laikmets viņam māca, kur viņš redz šo pasauli, pavisam godīgi redz tā, kā to ir rādījuši cilvēki pirms viņa, Un lai sāktos tava dzīve, tev ir nepieciešams no šīs lietas pamosties. Un, ja esat dzirdējuši no dzen budismu šo jēdzienu satori vai apgaismība vai pamošanās, tad es gribētu no savas puses šovakar jums likt ļoti pie sirds, ka tas nav kāds psihotisks stāvoklis, tas nav kāds brīdis, kad tu pēkšņi kaut ko nezko redz un jūti. Ja kaut ko tādu mēs piedzīvojam, tad tas varbūt ir viens posms, viens solīts pretī. Patiesai apgaismībai, bet patiesa apgaismība nav saistīta ar to, ka tu nonāc kaut kādā savā īpašā pasaulītē. Patiesā apgaismība ir tas brīdis, kad tu iemācies vienu ļoti interesantu lietu. Realitāte un tava dzīve ir daudz interesantāka par jebko, ko tu par šo realitāti vari pateikt. Realitāte ir daudz, daudz interesantāka un dziļāka nekā paši tavi krāsainākie sapņi, jo paši tavi krāsainākie sapņi, kuri pirmā brīdī liekas ļoti krāsaini un varbūt daudz spilgtāki par realitāti, viņi tomēr aug no šīs realitātes, un īstenībā tu nespēji nekur tālu no viņas aiziet.
tā dzīve, kuru tu dzīvo, ir bezgala smalkāka, nekā tev šobrīd liekas. Tas, ko mēs izdarām ar saviem ierastajiem vārdiem un terminiem, mēs tā kā ar tādu lielu sietu mēģinam šo realitāti satvert, bet tā ir daudz smalkāka nekā mūsu siets. Tieši tāpēc dzen budisms saka, realitāte pat īsti nav līdz galam ietverama mūsu vārdos, mūsu valodā, mūsu konvencijās, jo visi mūsu vārdi un viss, ko mēs spējam pateikt par šo pasauli, ir tikai vēl nepilnīgi fragmenti. Mums ir nepieciešams pamosties un ļaut pasaulē būt tādai, kāda viņa ir. Un redziet, man liekas, tā ir lieta, ko mēs varam mācīties no Ziedoņa. Vienalga, vai mēs lasam viņa epifānijas, vai mēs lasam viņa dzejsrindas. Jūs pamanīsiet šo absolūti skaidro uzstādījumu, ka cilvēkam ir nepieciešams pamanīt to, kas ar viņu notiek. Mēģināt izlīst laukā no tām gatavajām atbildēm un nonākt pie tā, ko viņš ļoti meistarīgi sauc par epifāniju. Epifānija, kā jūs zinat, tulkojumā nozīmē atklāšanās, atspīdēšana, atmirdzēšana. Un viņš nerunā par kaut kādām ļoti tālām lietām, kā jūs esat to ievērojuši parasti, bet viņš ierauga to absolūti līdz šim neredzēto tajā šķietami ārkārtīgi tuvajā, konkrētajā, reālajā pasaulē, kurā mēs šobrīd esam. Un tā ir pirmā apgaismības pazīme, draugi. Apgaismība vēlreiz atkārtoši nenozīmē, ka tu lidinies savos mākoņos kaut kur. Apgaismība nozīmē, ka tu redzi to, ko līdz šim tu neredzēji. Tu pagāji garām, tu biji nevērīgs, tu biji aizmidzis, tev likās, ka tu visu zini. Nē, tu nezini. Paskaties uz vienkāršākajām lietām un tu to ieraudzīsi. Paskaties, kāda ir starpība, sajūti nianses, sajūti smalkums. Interesanti, ka man liekas, ka tad, kad mēs skatāmies uz Ziedoņa dzīvi tādā chronoloģijā, mēs varam, protams, redzēt arī tajā zināmas posmus, kas saskan arī ar apkārtējās pasaules norisēm. Un man liekas, ka, piemēram, padomju laikā šis akcents uz to, ka dzīve ir vairāk nekā tā ideoloģija, ar kuru mēs dzīvi aprakstam, bija viens no galvenajiem instrumentiem, ar kuru viņš strādāja. Viņš nevērsās pat īstenībā konkrēti nepret ko. Viņam pietika ar to, lai parādītu to, ka dzīve ir smalkāka nekā tie sieti, ar kuriem mēs mēģinam to sijāt. Un tas priekš manis izskaidro arī, viņam ļoti raksturīgo skeptisko attieksmi pret daudziem kristīgiem jēdzieniem, formulējumiem, ko mēs varam atrast daudzos viņa darbos, tīpaši agrīnākā periodā. Tas ir šis dziļais protests pret to, ka tu mēģini aprakstīt lietas ar klišejām. Un šādā ziņā, jā, viņš nebija tipisks kristietis, kurajam patīk ļoti bieži visu tā sakārtot, četrās ērtās patiesībās un tad aizmirst par to, ka ir vēl daudz nianses. Šis iekšējais protests pret to, ka mēs esam pavirši pret dzīvi. Mēs ļoti ticam savām ideoloģijām. Ideoloģijas mainās, bet princips paliek. Taču cilvēks top tenī brīdī, kad viņš pamostās no tām. Viņš pamostās un pazaudē interesi veidot monolītu pasaules uzskatu. Un tā vietā iegūst pavisam cita rakstura interesi, pamanīt vēlreiz sacīšu šo sīko konkrētību, vērību, kurā mēs esam. Tā, manuprāt, ir dzen būtība. Dzen budisms kā tradīcija ļoti to akcentē. Jūs varat skatīties un daudz lasīt par to. Pēdējā laikā arī latviešu valodā daudz, kas par to ir labs, iztulkots un sarakstīts. Bet tā galvenā būtība ir tā, ka mēs mācamies šādā vērīgumā saprast, ka visa šī pasaule un realitāte ir viens vesels. Un nevis tādā primitīvā nozīmē, ka mēs tagad uzbūvētu atkal kaut kādu koncepciju par to, cik pasaule ir vienota un nepretrunīga. Nē, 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 nē. Mana dzīve
vienkārši notiek. Tajā notiek ļoti daudz kas dažādi, bet tai pašā laikā tā atklājas un parādās kā vienots veselums, kā vienots kopīgs plūdums. Es gribētu šajā brīdī nolasīt vienu dzejoli, vienu nelielu fragmentu no viņa domām. Nu pat, kā es piedzimu, nu pat mani autiņos tīs, es paskatos pulkstenī, pusnakts ir, pāri pusnaktī, pustrīs. Mēs stāvam zem ceriņiem, ziedošiem, ziliem, un dudina pērkons, drīz līs. Tava roka uz manas, mana roka uz tavas, pāri pusnaktī, pustrīs. Es pabeidzu rakstīt, es nolieku spalvu, mazliet vēl roka trīs. Es paskatos pulkstenī, nakts jau ir, pāri pusnaktī. Uz trīs. Jau nes mani projām, neizbēgami, smiltis pār mani līs. Es paskatos pulkstenī, pusnakts ir, pāri pusnaktī, pus trīs. Pa kuru laiku es dzīvojis esmu? Vai mūš bija garš vai īss? Ne par matu nav rādītājs izkustējies, kā bija, tā ir pustrīs. Es domāju, kad es lasu šīs rindas, es jūtu vienu cilvēku, kurš sajūt šīs divas dimensijas, ko viņš visos savos darbos ļoti spilgti rāda. No vienas puses ir ritms, ir tas vienotais, nemainīgais veselums. Un tad ir šie zipšņi, šie brīži, no kuriem tas veselais un vienotais sastāv. Es gribu sacīt, ka, ja mēs ieraudzītu kaut vai tikai šo aspektu, mēs būtu jau ļoti daudz ko ieraudzījuši no tā, kas ir ziedoņa, pienesums un viņa mācība mums. Jūs saprotat, nav tik daudz svarīgi, ka es tagad uzrakstu no savas dzīves pareizo vienoto ainu. Ir svarīgi, ka es viņu elpoju, dzīvoju katru mirkli no jauna. Dzīvi mēs mēģinam saprast, bet daudz svarīgāk ir nevis to saprast, bet dzīvot. Un tas, kas, ko mēs atkal varam mācīties no šīs te lielās garīgās tradīcijas, kas liek milzīgu akcentu uz šo būšanu šeit un tagad, un diemžēl mūsdienu pasaulē arī tā ir kļūst par tādu kā karikatūru, vai ne? Šodien visi par to runā, kā vajag meditēt, un vajag būt šeit un tagad, un vajag būt vērīgam pret to mirkli, kurā mēs esam, un tad cilvēki meditē, un viņi mēģina būt vērīgi pret to mirkli, kurā viņi ir, un kādreiz viņi to pārvērš par visbrīnišķīgāko veidu, kā nedzīvot un nebūt šeit un tagad, jo es esmu tik ļoti aizņemts ar to, lai būtu šeit un tagad, ka man taču nav laika ievērot to, kas apkārt notiek. Piedodiet par ironiju. Vēlreiz, tad, kad tu piedzīvo šo mirkli, kurā tu esi, tad, kad tu patiešām esi šeit un tagad, nevis tajā samākslotajā veidā, bet caur to, ka tu esi atvērts tam, kas notiek, tam, kā ceriņi smaržo, tam, kā pērkons ducina, tu atklāji vienu ļoti neparastu lietu. Šī realitāte ir daudz labāka, nekā tev pirmā brīdī liekas. Un viņas kopējā garša ir laba. Un tā, man liekas, vēl viena lieta, kas vijas cauri visiem viņa darbiem, un es varētu te citēt ļoti daudz ko.
šī labā garša, kas ir dzīvē. Tieši tai konkrētai dzīvei, kuru es šobrīd dzīvoju. Lūk, man liekas, tas ir pirmais svarīgais slānis, un es vēlreiz sacīšu, es negribu piekārināt nekādas birkas un tagad sacīt to, ko es nedrīkstu un nevaru apgalvot, bet es gribu sacīt, ka šis ir pirmais posms. Tikai tad, kad tu esi ticis cauri tam slānim, kurā viss ir skaidrs un kur tu dzīvo, bet tu īsti pat neesi vēl pamodies, tikai tad tu vari sākt savu dzīvi redzēt un sākt savu dzīvi novērtēt. Ieraudzīt brīnumu visparastākajā lietā, spēt izcelt to, kas ir skaists, kas ir galvenais, kas ir raksturīgs. Un te man gribētos nocitēt to ievadu, kas jau tika mazliet pieminēts, bet es domāju, tas brīnišķīgi ilustrē veidu, kā skatīties uz pasauli un garīgām lietām. Tad Imants raksta par to, kā viņš ir sastapies ar Dievu. Es pateicos Dievam, kas parādījās jau bērnībā man āboliņa laukā, Jāņu vakarā. Ciemojoties kādās lauku mājās. Saule bija jau norietējusi, bija krēslains. Lauks smaržoja. Un es pilnīgi skaidri sapratu, ka šis miglaini zaļais ar sārti violeto ir Dievs. Viņš stāvēja liels manā priekšā. Zaļā vakara migliņā. Milzīgs lauks. Un es sapratu, ka Dievs ir lauks un ka es būšu agronoms un ka es audzēšu Dievu. Tā es domāju. Es mācīšos audzēt Dievu. Un kad mēs braucām prom otrā dienā no ciemiem un braucām garām šim āboliņu laukam, Es teicu mātei, ka Dievu var audzēt. Viņa brīnījās par tādu runu. Es teicu, ka tajās mājās to audzē. Bet viņa nesaprata. Tā tāda bērna runa. Bija saule, kad braucām prom gar lauku. Vairs nebija zaļās miglas, skrēja bites. Un es domāju, ka arī bites no lauka ir Dievs. Mēs apstājāmies, tēvs turēja zirgu, un mēs ar mammu pārkāpām pāri grāvim. Viss lauks skanēja no bitēm un vēl kādiem siltiem un saulainiem kukaiņiem. Es teicu, Dievs dūd. Es pateicos zemgalē, kas man deva Dievu. Tas bija kādā lauku sētā, laikam džūkstē. Šī fantastiskā konkrētība un reizē šis bezgalīgais lielums. Un jūs jau saprotat, nu, pirmkārt tas ir apbrīnojami, bet arī saprotami, ka tu var atcerēties tādas spilgtas detaļas. Bet tajā pašā laikā, Mēs jau saprotam, ka tad, kad viņš saka, šis lauks ir Dievs, tajā atkal nav nekā primitīva. Tas nav mēģinājums tagad novienādot kaut ko vai kaut kā primitīvi sniegt filozofiskas atbildes uz to, kas ir Dievs vai kas ir šī pasaule. Bet mēģinājums mums parādīt, ka tur visnegaidītākajā brīdī es redzēju to, kas notiek. Un tanī brīdī, kad es redzēju, kad es dzirdēju, kad es jutu, Es sagaršoju to vienu garšu. Ir Dievs. Tajā visā ir Dievs. Un es būšu agronoms. Tas man fantastiski patīk.
Nevis dzejnieks. Es būšu agronoms. Pareizi. Es strādāšu ar zemi, lai tiktu līdz debesīm. Tā ir šī ģeniālā lieta. Tas ir, ko dzen mums māca, tas ir, ko mums visi meistari māca. Tas ir, kas ir viens no realitātes aspektiem. Kamēr tu uzreiz tur lidinies augšā pa debesīm, tur viss kaut kas notiek. Bet, ziniet, tur ir tāda migla, salīdzinājumā ar ko tā lauka migla nav nekas. Un tur ir bezgalīgas iespējas būt orģinālam un reizē strīdēties ar visiem. Bet tad, kad tu saskaries ar Dieva darbu, tu esi saskāries ar to, kas ir. Liela ir mūsu dzīve, liela kā kļavu lapas, un lieli un balti ir bērzi kalna kapos. Augsti ir mūsu mākoņi, gubaini, skaisti, milzīgi augozoli, Dieva laisti. Cik skaista čūska, mēle pušu šķelta. Kāds milzīgs puteklis es esmu, un no zelta. Liels es stāvu, maziņš, ziedošā pļavā. Stāvu un dziedu dzīvība lielumā tavā. Niedrs un debesis mūsu ezeros platos. Milzīgs ir klusums. Ar kādu es tevī skatos. Dzen budisms daudz runā par klusumu, bet dzīvajā dabā nekad nav klusums. Arī meditācijas laikā nav iespējams sasniegt klusumu. Klusums ir nevis tad, kad nav skaņa, bet tad, kad tu dzirdi. Lūk, tad, kad jūs esat mežā, un tur čalo strautiņš un čīvina putni, jūs sakat, ir klusums. Es esmu klusumā. Jo beidzot es dzirdu, kur iepratī pirms tam es biju tajā troksnī. Un troksnis tās ir skaņas, kuras es vairs nedzirdu. Es jau sapņoju par savām debesu lietām. Lūk, spēt ieraudzīt un tad izcelt galveno. Spēt mūs apstādināt, ka varbūt arī mēs sākam kaut ko redzēt. Un cik žēl ir, ka mēs domājam, viņš mums ir pāris lietas atklājis, nu tās mēs varam ierakstīt savā blociņā, izlasījām epifānijas, mēs tagad zinām, kas ir tas, kas ir tas, kas ir tas. Mēs varam to ierakstīt, vai es par to varam nedomāt, vai ne? Tas, kas mums ir jānokopē, ir nevis domas, kas radās, bet process, kas noveda pie šīm domām, kas radās. Un tāpēc es atļāvos lietot mazliet šo netipisko jēdzienu dzen, tāpēc, lai parādītu, ka te notiek nevis tas, ka vienkārši mēs izgudrojam fantastiskas jaunas idejas, bet te notiek tas, ka mēs dzīvojam, un tā ir viena prakse, patiešām būt šeit un tagad, patiešām dzīvot, patiešām pamanīt to, kas notiek. Otrs jēdziens ir kristietība. Un redziet, te ir interesanta lieta, jo arī no tāda ticības viedokļa pasaule nav tik viengabalaina, kā mēs varbūt pirmā brīdī gribētu domāt. Un šajā pasaulē sadzīvo savā starpā diezgan daudzas lielas patiesības, kuras nemaz tik brīnišķīgi viegli mūsu intelektuālajā prātā nav savienot. Un ja man jājautā, ko nozīmē kristietība, un protams, tas ir arī viens milzīgi plašs un liels slānis, kurš ļoti interesanti. Tieši dzīves nosacīt otrajā pusē, ieņem aizvien lielāku lomu, arī tajā, ko Ziedonis rakst. Ja man jājautā, kas ir tas īpašais, tad man šeit jums ir jāpaskaidro vēl viena lieta. Redziet, tas zen budisms, kuru es pieminēju, viņa filozofiskās saknes ir vēl tālāk pagātne meklējams tādā interesantā reliģiskā novirzienā, ko sauc par daoismu. Un daoismas tā bija tāda ķīniešu kultūrai raksturīga mācība, kas tieši to arī apgalvoja, ka visa šī realitāte ir viens milzīgs process,
Šis process ir aprakstāms ar jēdzienu dao, ceļš, process, mēs varbūt mūsdienās teikt. Un tas sarežģītais un reizē fantastiskais ir tas, ka pilnīgi visas lietas, kas šajā pasaulē notiek, ir daļa no šī procesa. Un tajā pašā laikā pats process, jūs saprotat, nav neviena konkrēta lieta. Tā ir tāda ļoti interesanta filozofiska tāds kalambūrs, ar ko lauzīt galvu. Kā tas ir, ka viss ir viens, bet tajā pašā laikā te viss kustās un nekas nestāv uz vietas. Un redziet, daoisms mācīja, ka cilvēka dzīves galvenais uzdevums ir mācīties iekļauties šajā procesā. Lūk, piedodiet, es tagad mazliet negribu kariķēt, bet nu, es tā pavisam vienkāršot gribu pastāstīt. Tu nonāc pie tā lauka, kurā tu sastopies ar Dievu, un tu norimsti. Un tu saproti, ka pilnīgi viss, kas tajā laukā un tavā dzīvē notiek, tas viss ir daļa no šī viena veseluma. Un īstenībā, ja vien mēs nejauktos tur iekšā, ja vien mēs tur nemitīgi nemēģinātu kaut ko mainīt, mēs varētu piedzīvot pilnīgu mieru un apskaidrību. Tas mēs pēkšņi saprast, mēs esam viļņi uz milzīga okeāna virsmas, vai ne? Un tie viļņi veļās, un vienlaikus mēs esam vilnis, un vienlaikus mēs esam okeāns pats, un mēs iegūstam mieru. Es tagad mazliet kariķēju. Bet atkal, es gribētu, lai jūs saprotat, ka kaut kādā nozīmē tas ir viens veids, kā dzīvot. Tu iekļaujies dabas ritmā, tu iekļaujies realitātes plūsmā. Tad lūk, kristietība, cik nu es, un es apzinos atkal savus ierobežotās iespējas pašam to saprast un vēl jau vairāk jums izstāstīt, kristietība pasaules izjūtas līmenī, un es tagad nerunāšu par detaļām, bet tieši šo attieksmi pret pasauli. Pasaules izjūtas līmenī ir citādāk. Lūk, viņa runā, ka ne tikai ir šī pasaule, ne tikai ir šis brīnišķīgais process, kurš ir vienots un vesels, un īstenībā, ja vien tu varētu viņu pieņemt, tu varētu atrast mieru. Bet kristietība saka, ir vertikāli. Ir tas, ko, jā, Ziedons sauc nemitīgi par vertikālu. Ir vēl kaut kas. Un šis vēl kaut kas, kas kristietības izpratnē radīs visu šo pasauli, veidojas visu šo pasauli, ir tas iemesls, kā dēļ tu nedrīksti palikt vienkārši pasīvs, pat ja tas tev nozīmē svētlaimi. Jo būt cilvēkam nozīmē nebūt mierā ar visu. Ir saule, debesis un maize, abrā rūkst un bērni dzimst. Nekā jau nepietrūkst. Bet skaidri jūti, pirmais sniegs, kad snieg, ka nepietrūkst, bet arī nepietiek. Jo tas, kas dabūts, it nekur nav liekams, un tas, kas liekams, ir tik nepietiekams. Un tad, kad zvaigzne krīt, tā it kā iekož, viss nepaliekoši ir un nepietiekoši. Redziet, ja mēs ar šo sāktu, tad varētu teikt, nu viens piedodiet atkal lūdzu, atvainojiet visi, kam tā ir sirdslieta. Varētu teikt, viens nepiepildīts cilvēks, vai ne? Viņam nekad nav labi. Nu, mēs latvieši pazīstam tādus, vai ne? Viss ir nepietiekams. Saule spīd, bērni dzimst. Nav labi. Nepietiekams. Bet redziet, ja to saka cilvēks, kurš ir piedzīvojis to pirmo stadiju, par ko es runāju, kurš ir sapratis, cik iluzors ir viss tās mūsu iluzorās, idejas par to, kam jānotiek, kurš mācās dzīvot šeit, kurš skatās uz šo realitāti, un tad viņš var pateikt šādus vai līdzīgus vārdus. Es domāju, tas ir tas moments, kurā cilvēks sāk meklēt kaut ko vairāk. Raudiet par miltiem, raudiet par auzu pārslām, raudiet par miltiem, no kuriem neiznāk maize, raudiet par iesalu, sētiem, novāktiem, kaltētiem, samaltiem miežiem,
raudiet par iesalu, jo pietrūkst rauga. Un es domāju, šis ir otrs slānis. Šis ir tas slānis, kas liek cilvēkam meklēt kaut ko, kas mācītu viņam nevis vienkārši meklēt mieru, bet drīzāk meklēt iespēju, kā es spēju piedzīvot, pārdzīvot šo dzīvi, līdz galam ieliekot tajā visu sevi. Respektīvi, nu piedodiet vēlreiz par klišajām, es ļoti atvainojos, bet es gribētu, ka mēs to sajūtam. Ja daoisms mums vairāk vai mazāk saka tā, lieto mazāk savu racionālo prātu. Tas tur visu laiku rada to ņirboņu, tu tur visu laiku kaut ko tur mēģini sasniegt. Saproti, ka process ir vienots un vesels. Mēģini tā kā bišķi pakāpties nost, norimt tā lielā priekšā. Tad kristietība ir vienmēr bijusi raksturīga. Ar to, ka viņi saka, lieto to, kas ir tavs, jo tā jau arī ir daļa no tā procesa. Tieši tas, ka tevi ir tas nemiers, ir viens veids, kā izpaužās tas lielais, kas tur tajā laukā dūc un kas tavā sirdī dūc. Tas ir tas interesantais. Nevis vienkārši ļauties dabiskiem ritmiem, nevis vienkārši sacīt, nu viss ir labi. Bet saprast, ka cilvēkam būt, tas nozīmē vienmēr jautāt, bet ko es pienesu? Kas ir tas rauks, kam jārūkst manī? Kas ir tas rauks, kas šo pasauli maina? Un šai sakarā, protams, imantam ir ļoti daudz atsaucis uz dažādiem reliģiskiem simboliem un tekstiem, un es tikai atgādināšu daudziem no jums zināmo lietu, ka arī Kristus pats bieži vien Dievu valstību salīdzināja ar dabisku un reizē augošu vai, jā, rūkstošu procesu. Jo Kristus, manuprāt, nu, ja es atļaustos tā mazliet interpretēt šo lietu, ir piemērs cilvēkam, kurš ir piedzīvojis apgaismību, kurš dzīvo ar šo apziņu, kurš saprot lietas, bet kurš vienlaikus saprot, ka cilvēkam būt, tas nozīmē augt un veidoties. Tas nozīmē nepalikt, nesamierināties, bet pienest no sevis. Kā to savienot, to stāstiet jūs man. Vispār man vajadzēja sen jau ļaut jums runāt. Piedodiet. Kā to savienot? No vienas puses šo saudzīgo attieksmi, ka es saprotu, ka man jābūt uzmanīgam. Šī pasaule ir viens vesels. Man drīzāk jābūt klusam, lai viņu dzirdētu. Ar to, ka cilvēkam būt nozīmē, ka ir pamaz. Un tas nav primitīvi. Tas var būt primitīvi tāpēc, ka man vajag vienkārši vairāk lietas. Bet tas var būt arī tāpēc, ka es sajūtu to, ka cilvēks ir tā būtne, kas tiec tur uz augšu, kas tiec pārspēt to horizontālo līmeni, kurā mēs tik dabiski dzīvojam. Un šīs kristietībai ir bijis ļoti raksturīgs, tāds revolucionārs, tāds izaicinošs aspekts. Un es domāju, ka tieši tanī brīdī, kad to mēs saprotam, tas kļūst interesanti. Un kā jau sacīt, dzīves otrajā pusē mēs lasam viņa darbos ļoti izteikt kristīgas tēmas. Un varētu teikt, nu pag, vai tā nav tāda sakošana līdz laikmetam? Bet varbūt nē, vēlreiz atkārtošu. Ja kristietība priekš manis ir vienkārši dogma kopums, kas tagad klišejiski visu izskaidro, rezultātā es varu palikt tāds, kāds es esmu, plus vēl tam tur mēģināt kaut kādu pseido mieru sevi atrast? Nē tam! Nē tam! Labāk nē, nekā dzīvot ilūzijās. Bet tad, kad tu saproti, ka kristietība jau nav stāsts par klišejām un dogmām un gatavām atbildēm, bet ka tas ir stāsts par vēl, ja tā drīkst teikt, dzīvāku kaut kādu citu aspektu, nu neteiksim dzīvāku, bet citu aspektu tajā, kas ir dzīve, tas kļūst interesanti. Klišejas ir jāatmet, bet tas, kas ir tas īpašais pieteikums, ir, ka tu vienā brīdī saproti, paklau,
Nav līdz galam taisnība sacīt, ka mans galvenais dzīves uzdevums ir atbrīvoties no ciešanām. Lai gan budismas īstenībā tā arī līdz galam nesaka, bet tā jau ir smalka nians. Bet tas, kas ir galvenais uzdevums, ir nodzīvot savu dzīvi intensīvi un patiesi. Ja tas nozīmētu ciešanas, man jābūt gatavams to. Un šis lieta, man liekas, latviešiem atkal ir ļoti jāpārdomā, draugi. Jo mēs esam cilvēki, kuriem ļoti patīk paciesties, proti mums dara pāri, mēs paciešamies. Mēs ciešam vienalga, bet mums ir tik ļoti baili kaut ko mainīt, ka labāk paciesties nekā ciest, tāpēc, ka mēs kaut ko mainam. Un šeit man gribētos piesaukt vienu citu pilnīgi domātāju, Kārlu Gustavu Jungu, daudz no jums esat jau dzirdējuši šo frāzi no manis. Kārls Gustavs Jungs kādā vietā raksta apmēram tā, ka cilvēkam, diemžēl, nav iespējams izvēlēties dzīvi bez ciešanām. Bet viņam ir iespējams izvēlēties starp jēgpilnām ciešanām un bezjēdzīgām ciešanām. Lūk, tā ir mūsu izvēle. Un bezjēdzīgas ciešanas ir šīs paciešanas ciešanas, kur tu zini, ka nav labi, tu jūti, ka nav labi, bet tu paciet. Varbūt kaut kas mainīsies. Un tu ciet vienalga. Bet tev ļoti bail ciest, jo jebkuras pārmaiņas nozīmē grūtības. Un ja tev ir bail no pārmaiņām, bail no grūtībām, tad tu labāk pacieties. Un tu domā, ka man nevajadzēs ciest no tām grūtībām. Bet tu ciet no tā, ka nekas nemainās. Un te nu mēs esam. Jēgpilnas ir tās ciešanas, kas rodas no tā, ka tu šajā pasaulē kaut ko maini. Tā maize rūkst, un tas nav viegli. Tas nav viegli, bet tas ir svarīgi un vajadzīgi. Maize ir kā pasaule. Apakšā zemes garoza, pāri debesu garoza. Vidu mīkstums. Dzīve. Kad dzīve nepareizi iejaukta, tā saplok un garoza atlec debesu garozu. Starp tevi un debesīm paliek tukšums, un tu paliec bez debesīm. Un izbeidzot trešais aspekts. Tās latviskās vērtības. Un es domāju, ka tur man nav daudz jāizvēršās, lai sacītu tikai atkal vienu. Ka, manuprāt, tas īpašai latviskais parādījās jau manis citētajā viņa ievadā, kur viņš runā par šo lauku. Viņš saka, tas bija kādā lauku sētā, laikam džūkstē. Tas bija Jāņu vakarā. Ievērojāt. Latvietība ir tā konkrētība, kurā mēs esam. Un es domāju, atkal ļoti no svara, draugi, šeit ir, tās ir mans subjektīvs viedoklis, netik daudz atkal konstruēt kaut ko, kas nav, kas ir mūsu koncepcijas un mūsu priekšstati, bet saprast vienu lietu, ka atkal, gan šo vērīgumu un uzmanību iepratīja realitātei, gan arī šo gatavību intensīvi dzīvot savu dzīvi, neapstāties, augt, veidot. To mēs realizējam tur, kur mēs esam. Un tāpēc tas ir tik svarīgi. Nevis tāpēc, ka latvieši būtu labāki par citām tautām. Nevis tāpēc, ka, nezinu, ko mēs tur varētu vēl piesaukt. Stāsts ir par to, mēs esam mēs. Un šī pasaules vienotība nav fikcija, tā nav konstrukcija. Šī vienotība pastāv tajā dažādībā, kuras daļa esam mēs. Šo dažādību redzēt, novērtēt, pamanīt, tas ir tas, kas ir mūsu privilēģija un mūsu uzdevums. Un tāpēc es uzskatu, ka, protams, viņš ir daudz rakstījis arī par tēmām, kas saistās tieši ar senajiem latviešu priekšstatiem un mitoloģiju un tā tālāk, ļoti augsti to vērtējot, es domāju, tas ir ļoti svarīgi, ka mēs to pazīstam un zinām. Bet priekš manis tās latviskās vērtības galvenokārt ir tajā, ka mēs mācamies pamanīt vēlreiz, ka mēs esam šeit
Un mēs realizējam un varam realizēt savu dzīvi tikai tajā vietā, tajā punktā, tajā realitātes daļā, kurā mēs esam. Tas nav, vēlreiz teikšu, pārmetums citiem, tas nav nepamatots sevis paaugstināšanas mēģinājums. Jā, bet tas ir lepnums, tas ir neapšaubāmi prieks par to, ka es esmu tas, kas es esmu. Un tas rodas, draugi, man liekas, sintezējot atkal tās divas pirmās lietas kopā un savelkot visu vienotā veselumā, ka es saprotu, ka es šajā pasaulē dzīvoju un dzīvoju tur, kur es esmu. Tāds, kāds es esmu. Un man ir mani īpašie uzdevumi. Man ir mana īpašā vieta šajā pasaulē. 86. Gads. Nebaidies. Neviens tevi nevar norīt. Tev ir uzdevums. Un vai tu būsi lapa vai ūdens, vai akmens kalnā, tev ir uzdevums. Šos vārdus es liktu mūsu Latvijas kontekstā zināt no galvas. Nebaidies! Neviens tevi nevar aprīt. O, mēs maziņi, mūs aprīs, mūs apēdīs bez sāles. Tev ir uzdevums. Starp citu, mūs var aprīt, ja mēs aizmirstam, ka mums ir uzdevums. Un mēs esam vienalga kas, vienalga konkrēti kā mēs esam šeit. To viņš raksta par atsevišķu cilvēku, bet es domāju, mēs to varētu pavisam noteikti arī attiecināt uz mums visiem kopumā. Kas ir šis mans uzdevums? Kas ir tas, ko es šajā pasaulē varu izdarīt? Tas ir ne tikai jautājums par mani, tas ir jautājums par to, kā man tuvoties Dievam. Un ar to es gribētu arī tādu savu ekspromptumu priekšlasību noslēgt. Es patiešām domāju, ka Ziedons mums iemāca vienu lietu, ka tuvošanās Dievam kaut kādā ziņā nav nekas cits, un tas ir tā mazliet pārsteidzoši to teikt, kā mācīšanās dzīvot savu dzīvi tur, kur es esmu, tāds, kāds es esmu. Un mans galvenais instruments, meklējot Dievu, patiešām ir vērība, uzmanība, pamošanās, iepretī tam brīdim, tai vietai, kurā es esmu. Tie nav divi dažādi uzdevumi. Es te kaut kā dzīvoju savu dzīvi, un tad es vēl meklēju arī Dievu. Man bija viens kolēģis mācītājs, kurš teica, tā mēs esam brīžiem garīgi, brīžiem laicīgi, un beigās vienkārši garlaicīgi. Mēs garlaicīgi droši vien esam. Paši sev vai kādiem citiem. Mēs, mīļie draugi, šo ceļu ejam kā vienu veselu. Un es domāju, tas ir tas, ko viņš mums māca. Tas ir, ko es lasu. Es skaitīju, un es nonācu pie viena. Un šis viens, mīļie draugi, nav kaut kāda abstrakcija. O, es beidzot sapratu, viss ir viens. Nē. Es skaitīju. Tur ir daudzi. Un es nonācu pie viena. Kā to dabūt? Kā to piedzīvot, kā to sasniegt. Tas ir mūsu katra dzīves lielais izaicinājums. Paldies tik tālu, bet droši vien, kā jau pie sarunām, man jāļauj kādam arī vēl kaut ko teikt un runāt. Jā, droši. Jā, ļoti jauki. Paldies.
šī dzīve ir vertikāli, un mēs ejam par horizontāli tik uz augšu. Ļoti labi. Bet droši, varbūt ir kādi vēl komentāri, iebildes, piebildes. Jā, droši. Paldies. Jā. Ir jābūt novirzēm, tas mums ir gandrīz neizbēgami katram savas, bet galvenais ir tas, ko jūs teicāt, ir jābūt drosmēji viņas atzīt, un galvenais jābūt drosmēji saprast, ka tā ir daļa no manas realitātes, un ar to tad es arī dzīvoju, un to es šajā pasaulē iedalos un darbojos. Jā, bet paldies par šo komentāru. Varbūt ir vēl kaut kas droši. Kas ir jūs daudz kādā pieminētās kristietības dogmas? Pietušanu? Jūs daudz kādā minējāt kristietības dogmas. Jā, kas tās ir? Kristietības dogmas ļoti vienkārši. Kristietības dogmas ir mēģinājumi formulēt, teiksim, cilvēciskā valodā to, kas ir kristietības garīgā pieredze. Nu, es vienam pieminēšu vienu droši vien visspilgtāko piemēru, un tā ir mācība par to, ka Dievs ir trīsvienīgs, trīsvienības dogma. Nevienā vietā, piemēram, Bībelē jūs nevarat atrast šādu formulējumu, Dievs ir trīsvienīgs, bet, teiksim, lasot Bībeles tekstus un mēģinot saprast savu garīgo pieredzi, kristieši ir formulējuši to, ka Dievs ir viena būtība trīs personās. Un savā laikā, tad, kad šī dogma, vai tātad šis te formulējums radās. Tas bija laiks, kurā cilvēki, kā to liecina avoti,
patiešām arī pat, nu, tādā ikdienišķā līmenī, draudžu līmenī, atsevišķu cilvēku līmenī mēdz savā starpā par to ļoti diskutēt. Kā tad tas tur īstenībā ir, jo tā dogma skāra vistiešākajā veidā priekšstats par to, kas ir Kristus un kāpēc viņš mums ir svarīgs un kādā nozīmē. Un cilvēki tajā diskusijā aktīvi piedalījās, lai gan, protams, nu, kaut kādā nozīmē tas bija arī koncilu lēmums un formulēts, tas tika noteiktos veidos. Tas, kas ir problēma mūsdienās, ir ne jau pati dogma, bet problēma mūsdienās ir tāda, ka cilvēks izlasa šo formulu, Dievs ir viens, trīs personās, kaut kādu iemeslu dēļ, viņš sevi uzskatīdams par kristieti, pieņem šo formulu, un tālāk viņš staigā ar to, kā ar tādu zinām trafaretu apkārt, un mēģina salīdzināt citu cilvēku priekšstatus, vai citu reliģiju priekšstatus, vai citu cilvēku priekšstatus par Dievu. Un ja šie priekšstati viņa izpratnē neatbilst šim trafaretam, piemēram, netiek lietots jēdziens trīsvienība vai netiek pieminēts Kristus tiešā veidā, direktā veidā, tad šis cilvēks secina, ka attiecīgā reliģiskā strāva vai attiecīgais indivīds pavisam noteikti nav īsts kristietis, jo īsts kristietis tic un redz Dievu kā trīsvienīgu Dievu. Un šajā brīdī man kā teologam, kas mazliet esmu nodarbojies arī ar topošo teologu tādu mācīšanu, man liekas, mums ir ļoti liela problēma, ko es mīlu saukt par citātu teoloģiju, kur tu vienkārši teoloģi iemācies kā gatavs citātus, kā gatavs formulējums, un ja tas otrs cilvēks runā citā valodā, ja tu nesaproti, ko tu īstenībā domā ar šīm dogmām, ko tu īstenībā domā ar šīm formulām, tad tu esi absolūti bezpalīdzīgs, jo vai nu tu citātu līmenī sakrīti, un tad tu saki, tas ir manējais, jo viņš runā tieši tādā valodā, lieto tieši tos pašus iedzienus, tad viņš ir īsts kristiets, vai arī tu secini, ka tas cilvēks ir kaut kāds pilnīgi nezināms, svešs, vai vēl trakāk tu domā, ka tu vienkārši nevar pateikt, kas ar viņiem. Respektīvi, man pārliecība ir tāda, dogmas ir ļoti palīdzošas, tik ilgi, kamēr mēs saprotam, uz ko viņas rāda, un kamēr mums ir svarīga šī izšķirošā pieredze, kura tiek aprakstīta šajos formulējumos. Tiklīdz paši formulējumi kļūst par pašmērķi, tas kļūst par šablonu, ko tu liec virsū lietām, tev liekas, ka tu saproti. Piemēram, tev liekas, ka tu saproti, ko nozīmē sacīt, ka Dievs ir trīsvienīgs, ar to, ka tu zini šo formulu. Viena būtība trīs personās. Es apgalvoju, ka ar formulu zināšanu ir stipri pamaz, lai varētu sacīt, tev ir pieredze, tev ir izpratne par to, kas ir trīsvienīgi. Bet tas ir tikai viens piemērs. Tāpat ir daudz vēl citi, teiksim, piemēram, nu nezinu, mācība par to, kad katrs cilvēks piedzimst ar iedzimto grēku. Vai mēs zinām tādu formulējumu? Vai mēs saprotam, ko tas nozīmē? Ļoti bieži nē. Un ļoti bieži mūsu izpratne ļoti aptuveni, un atkal mēs tikai gaidam, ka otrs tam vienkārši piekritīs. Tā ir tā kā tāda lojalitātes zīme. Nevis izpratnes instruments, bet lojalitātes zīme. Un tās ir divas dažādas lietas, jo sākotnēji šīs formulas radās, lai paskaidrotu lietas būtību. Piemēram, trīsvienība radās, lai saprastu, kā mēs, kā kristieši, saprotam, kā mēs tuvojamies Dievam. Jo kas ir Dievs? Nu, katrs var, kam nav slinkums kaut ko teikt par Dievu. Mēs iziesim Rīgas ielās, pajautāsim cilvēkiem, kāds ir Dievs, sarakstīsim statistiku, vai ne, vislabāko statistisko analīzi, ja? Mēs nebūsim izpētījuši Dievu ne par matu tiesu. Mēs būsim izpētījuši cilvēku priekšstatus par Dievu. Kā mēs varam nokļūt pie Dieva? Un kristieši teica, patiesībā tikai vienā veidā. Mēs nesakam par citiem, bet mēs pie Dieva nokļūstam vienā veidā. Caur Jēzu. Un šajā vienā cilvēkā mēs redzam atspoguļotu to, kāds Dievs ir. Mēs redzam pašu Dievu. Viņā kā tādā spogulī, kā tādā iemiesojumā mēs redzam to, kas Dievs ir. Un tāpēc mums ir svarīgi pateikt, ka starp tēvu un dēlu ir pastāv absolūta identitāte. Ka tas nav, tie nav divi dažādi Dievi, bet tas ir viens. Un tā tālāk. Kā mēs dabūjam viņa garu? Nu, tad, kad mēs sakojam Kristam. Bet tā jau ir kristietības jau dziļumi. Tas, ko es gribu jums pateikt, ir, ka kristietība bieži vien ir vienkārši tāda lojalitātes lieta, pretstatā tam, ka varbūt mēs kādreiz tā mazliet dziļāk saprotam, kas ir tās koncepcijas, kas aiztās tā. Jautājums ir, kā jūs atcerieties, kad bija
sarežģīts jautājums. Tur mazliet man jādomā, jo es domāju, ka mani, tagad manā kauna mazliet jāatzīst, ka mani kopumā mazliet vairāk uzrunā tādi prozas darbi, teiksim tā. Un es pieņemu, ka pirmie bija man liekas, ka tās pašas epifānijas vai kaut kas tam līdzīgs. Un es domāju, ka tas, kas toreiz mani uzrunāja, bija neparasts skatījums. Nu, tas ir, atsimredzot, visu mūžu bijis ļoti interesanti tāda. Man ļoti nepatīk parastas lietas, man viņas apnīkst. Es esmu cilvēks, kurš, varbūt es maldos, bet man liekas, ka es kaut kā tā uztveru lietas diezgan ātri, un pēc tam man viņas apnīkst. Nu, tā kā es zināms, dodiet man vēl kaut ko. Un tas ir tas, kas man pie viņa droši vien visvairāk fascinē. Toreiz jau. Es nebūtu nedomāju, ka es tur visu sapratu, visus dziļumus un nienas, bet man likās pati ideja ļoti interesanta, ka tu vari kaut kā tā ļoti svaigi un kaut kā tā nedzirdēt, par lietām domāt un uz viņām skatīties. Un es domāju, ka tas man ir gājis cauri visam, un tāpēc es ar to sāku. Es atvainojos, ka es viņu saistītu ar to dzen budismu, tikpat labi jūs ņemat visu atkal šo valodu ārā, aizmirstiet par viņu, saprotiet lietas būtību. Bet paldies, jā.